Re, viss ēters ir te! Atstumti skolā, draugu vidē vai mājās, tā speciālisti par jauniešiem, kuri iekrīt radikālo ideoloģiju vēstnešu izliktajos slazdos. Drošības policija uzsver šādus gadījumus arī Latvijā nāks pārbaudīt regulāri un aicina vecākus pievērst īpašu uzmanību, ja atvaršu uzvedība kļūst aizdomīga. Turpina Aneta Bērtule. Jaunākais iespējams Islāma valsts jeb Daeša īstenotais karavīru vervēšanas piemērs, kas ieinteresējas drošības policiju, ir kāda jaunieša paustais, ka viņš kopā ar draugu tuvākajos gados plāno doties uz Sīriju mācīties, jo tur mācībās uzsvars tiekot likts uz dievu un fizisko noturību, un pēdējā, tāpat kā dažādas armijas lietas, jaunietim esot īpaši interesantas. Un kur attiecīgi savām interesēm realizēties, jaunieši uzzina internetā. Kā norāda drošības policija, Daeša jauniešu vervēšanai internetu vidē pievērš milzu uzmanību. Vēršos pie vecākiem, kad vajadzētu paskatīties, ar ko viņa bērni nodarbojas internetā, un vai viņu uzmanībās nav novērojams kādas dīvainības, vai viņi nav kļuvuši noslēgtāki, vai viņi nav pievērsušies kādām reliģiskām kustībām vai organizācijām un tā tālāk. Bet jums ziņo cilvēki? Arī mums ziņo cilvēki, mēs saņemam informācijas, no gan pamatotas, gan nepamatotas, cenšamies pārliecināt. Ir jau daži arī, kuri kameras priekšā tikai palielās, vai, lai sev celtu imidžu vai kaut kā savādāk, bet ir arī tieši tādi cilvēki, kas par to ir tieši psiholoģiski pārliecināti. Kā stāsta drošības policija, radikalizācijas skar arī vidējo paaudzi, bet visvieglāk rožainajiem vervētāju solījumiem notic tieši jaunieši. Kad viņi cels jaunu skaistu valsti. Kāpēc jaunieši tik nekritiski pieņem savai kultūrai neatbilstošus un šķietami neticamus pasaules zīmējumus, jo vēlme iederēties pusaudžu vecumā ir svarīgāka par visu, skaidro psiholoģis Andra Sebre. Ir svarīgi, vai ne šī te piesaist kaut kam. Viņam viņš to neatrod mājās, skolā, viņš atrod online, tad no viens puses tas ir tā kā loģiski, tas ir saprotam. Ka viņš pieķersies pie tā, kur viņš izjūt to piesaist, to atbalst. Kāds, kurš ir ieinteresēts tieši viņā, kāds, kurš ir ieinteresēts ievilkt viņu arī kaut kādā tādā plašākā darbībā, kā piemēram Sīrijā. Gandrīz vienmēr, ja mēs skatāmies individuāli šos te gadījumus, kuri jaunieši pieslējušies kaut kādām radikālām kustībām, vienalga kādām radikālām kustībām, gandrīz vienmēr tur ir arī neoptimāla situācija ģimenē. Ja ģimene vai draugi tomēr pamana, kas ar jaunieti notiek, ļoti svarīgi to neuztvērt viegliprātīgi un piesaistīt speciālistus, norāda psiholoģi uzsverot. Galvenais nedusmoties, jo tieši ģimenes atbalsts ir pamats, lai jaunieti atturētu no tālākas radikalizēšanās. Tāpat ļoti svarīgi ir bērnu pēc iespējas ātrāk nodarbināt, lai sarunām internetā atliktu mazāk laika. Aneta Bērtule, Mīlo Sainis Kupčs, Latvijas televīzija.